Re, viss ēters ir te! Liepājā turpina risināt problēmu ar dzīvnieku apbedīšanu. Pilsētas Somerle iecerēja 2,5 hektāru lielu kapsētu, kas komentāros interneta vidē jau nodevēta par lepnākajiem dzīvnieku kapiem Kurzemē, paredzēt gan krematoriju, gan kolumbārijas. Aptaujā to pilsētnieku domas dalās, bet kapsētas ierīkošana ir ļoti gaidīta. Šobrīd daļa liepājnieku savus mājdzīvniekus slepus apbedī nelegālā kapsētā kāpās, un tematam turpina sekot TV Kurzemē. Kamēr pilsētā nav savas oficiālās dzīvnieku kapsētas, daudzi liepājnieki savus mirušos mīluļus ved apglabāt legālās kapvietās citās pašvaldībās, aprok piemājas dārzos vai nelegālā kapsētā pilsētas dienvidu kapu tuvumā jūras kāpās. Tur cilvēki savus četrkājainos draugus sākuši apglabāt jau 90. Gadu sākumā, un tagad jau dzīvnieku kapu kopiņas skaitāmas vairākos simtos. Nav iespējams legalizēt jau esošo dzīvnieku adus vietu pie dienvidu kapiem, jo tā atrodas kāpu aizsarga joslā. Noteikumi nosaka, ka ir jābūt vismaz metru līdz gruntsūdeņiem un vismaz metru virs tātad apbedījuma vietas jābūt pēc tam zemē. Praktiski tas nozīmē, ka visur ir jāuzber, kas ir dārgi. Par vispiemērotāko vietu legālās dzīvnieku apsēdes izveidē tika atzīta teritorija Talsu ielā divi blakus dzīvnieku patversmē Lauvas sirds, Mazdārziņu rajonā pilsētas nomalē. Noteikti vajag, jo... Katrs savu mīlulīti grib godam abērēt. Kāpēc gan nē? Nu, man, piemēram, ir laukos. Bērniem īpašumi, ja tur var apglabāt tāpat tās. Vispār vajag, es domāju. Jo, ja nav, tad kas? Nu, tad kas? Kur pagadas? Nu, nav tā. Izveidotās dzīvnieku apsēdes un tās teritorijas apkārtnē varētu būt arī vieta, kur pastaigāties ar dzīvniekiem, paredzēta arī teritorija dzīvnieku kremācijai un kolumbārijam. Par konkrētām kapsētas ierīkošanas izmaksām un finansējuma avotiem pašvaldība šobrīd komentārs nesniedz, bet jau tagad daļa liepājnieku pauž izbrīnu par viņuprāt neliederīgu līdzekļu izmantošanu. Vai tad dzīvniekiem speciāla krematorija vajadzīga? Manuprāt, tas nebūtu prāta darbs. Drīzāk ir kaut kādām citām lietām jānovirst tā nauda, jo, piemēram, dzīvnieku kremēšana man nešķiet, ka tā ir kaut kāda primārā lieta, kas ir tā kā būt, kur nauda jāiegulda. Plānojums apskata šādas darbības iespējamību vispār. Tā kā šeit, lai kādas tur nebūtu vizualizācijas, tās nav uztveramas par viennozīmīgu patiesību, ka rīt no rīta tā jau tiks taisīts. Liepājas galvenais arhitekts stāsta, ka teritorijas plānojuma skices vēl ir izstrādes procesā, bet jau augustā tās nodos sabiedriskajai apspriešanai. Daiga Demetra, Aigars Breč, TV Kurzeme.